Re, viss ēters ir te! Elitu kļaviņu sastapām Kronvalda parkā, kur jubilāri izvēlējās vislabāko vietu sarunai pati. Apsveikuši Elitu, vaicājām, kur līdz šim visbiežāk ir svinētas dzimšanas dienas. Pārsvarā dzimšanas dienas ir teātrī kopā ar kolēģiem pēc izrādes. Un īstenībā šī ir pēdējos 5 gadus pirmā dzimšanas diena šeit zem koka. Aktrise atklāja, ka pirmo sirsnīgo dzimšanas dienas sveicienu viņai sagādājis vīrs uzdāvinot rožu klēpi, un arī pandēmijas laikā nav trūcis pozitīvu emociju, piemēram, teātrī. Tad, kad varēja, mēs bijām ļoti aktīvi, un arī tagad pirms lockdown bija ļoti intensīvs spēlēšanas periods un klātbūtne ar skatītājiem, tā ka to dabūjām, tagad es gaidu. Tagad ir pauze, bet es viņu tik ļoti šobrīd nepārdzīvoju, man tāds sajūta, ka tā tomēr drīz beigsies un atkal varēs spēlēt. Kino mīļotāji būs pamanījuši, ka pēdējos gados Elita Kļaviņa pievērsusies arī kino režijai. Pašlaik rit darbs pie jaunas, emocionālas dokumentālās kinolentes. Trīs sievietes, viens liktenis, gluži kā Čehova lugā trīs māsas, kuru mēs kopā ar kolēģiem Jaunā Rīgas teātra aktieriem iestudējam Iļģuciema sieviešu cietumā. Mēs nofilmējām pagājušā gada augusts, septembris, un tad visu to aizslēgto laiku, kas bija ziemā, kad sirēnas kauca, cikos tur viņi sāk kaukt. Es zinu, ka ap to laiku mēs ar montāžu režisoru Sandru Alksni beidzām darbu un devāmies mājās, un tas bija tāds smags gads, bet arī ļoti intensīvs radoši. Režisori sola, ka filma pie skatītājiem nonāks jau 2022. Gadā. Pašlaik norit intensīvs pēcapstrādes darbs. Ņemot vērā Elitas ievērojamo aktrises pieredzi, vai kino režija nav uzskatāma par drosmīgu soli ārpus komforta zonas? Kurš no mums ir laimīgs, ja mēs neizkāpjam no komforta zonas? Acīm redzot, ir drīzāk tāds kaut kāds savs radošs izdzīvošanas jautājums, nevis varonība. Ko šajā sarežģītajā maisēdes situācijā jubilāri novēlētu Latvijas sabiedrībai? Sakrāt pietiekam daudz gaismas un stipruma sevī, kaut kā padzīvot uz iekšu, un to es arī novēlu. Kultūras ziņu vārdā Elitu Kļaviņu dzimšanas dienā sveic Edgars Raginskis, Pēteris Barkevičs, Latvijas televīzija.